atzinība vienotībā starp Latvijas un Šveices izlases faniem tik tiešām. Un droši vien, ka viens no faniem jāteica, mēs negaidījām vakar, ka mēs viņu tā šoreiz pieteiksim, bet, nu, protams, arī tā varētu teikt NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra direktors Jānis Sārts arī pie mums šorīt studijā. Labrīt! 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 Labrīt. Man saprot... nedaudz jāatvainojas pa piesmakušo nekas, balsu. Nekas, domāju, šodien būs Latvija būs piesmakus. Mēs redzējām, ar kādu gandarījumu jūs skatījāties šos vakardienas kadrus. Sakojāt līdzi, vai ne? Protams. Jā, nu, bet tēmas, protams, par ko mēs runāsim, būs arī krietni nopietnāks, lai gan arī hokejs un sports ir daļa no strateģiskās komunikācijas, to mēs varētu tā pavērst, bet mēs runājam par karu, kas risinās Ukrainā un par to fāzi, kas ir pašlaik. Mēs esam iepriekšējās diennaktīs dzirdējuši, ka pie Bahmutas šī Krievijas karaspēka uzbrukuma aktivitāte ir nedaudz mazinājusies, apšaudes gan turpinās, un, protams, ka ik pa laikam ir šie dronu uzbrukumi. Kā jūs teikt, kas pašlaik īsti notiek? Kurā virzienā vai tādā iekapsulētā stadijā? Nē, nu, principā ir jauna dinamika. Ukraina, manuprāt, ir pārņēmusi iniciatīvu. Ārpus tā, kas notiek pašas pilsētas ietvaros, kur Krievija vēl pirms pāris dienām joprojām gājus priekšu, ir vairāki Ukrainas pretuzbrukumi. Un, manuprāt, tas, kas notiek šobrīd, ir iesākusies Ukrainas pretuzbrukuma operācijas, nu, sākuma fāze, kurā viņi veido apstākļus, lai viņu pretuzbrukums būtu veiksmīgs, un šādā pat kontekstā es arī skatītos tiem neseniem notikumiem, kur nu, tā saucamie Krievijas brīvprātīgie bataljoni ir iebrukuši Krievijas teritorijā Belgorodas apgabalā. Jūs sakat tā saucamie? Nu, kas tur ir, kas tur nav, to mēs tagad grūti no tāliens pateikt, katrā ziņā viņi tā tiek atainoti. Viens. Otrs, tur ir ļoti spēcīga arī informācijas operācija, tā vietā, ka reizēm nu, šādu uzbrukumu tiek diezgan tādi, nu, tā, ar lielu laiku nobīdi tiek atzīti un par tiem tiek stāstīti, tad šajā gadījumā viņš acīm redzam bija tāds ļoti nu, tāds ar nolūku redzams. Un, manuprāt, tas ir, lai piesaistītu uz to reģionu papildus Krievijas spēkus. Ukrainas prezidenta padomnieks Podoļaks ir izteicies, ka Ukrainai un Ukrainas bruņotajiem spēkiem nav nekādas saistības ar notiekošo Belgorodā. Un interesanti, šodien BBC ziņoja, ka Krievijas prezidenta preses padomnieks Peskovs pirmoreiz esot atzinis, ka nu, iespējams tie tiešām ir Krievi, kas Belgorodā ir šīs aktivitātes veikuši, nu, kas līdz šim nekad... Krievija nav gribējusi atzīt to, ka ir Krievi, kas ir pret Krieviju. Nu, teiksim tā, šeit ir noteikti daļa no tādas, no tādas tā kā operatīvas nu, mēģinājuma radīt to situāciju, jo nu, neapšaubām nevar būt, ka Ukrainas spēku vadība nezināja par to, no kurienes tad ar munīciju, no kurienes tad tā virzība atrašanās tieši tajā vietā. Un, nu, tā es tam neticētu, bet es domāju, tas vairāk ir rietumu sabiedrotajiem, kur tikko ir apsolījuši Ukrainai iznīcinātājs, un, kā saka, atklātajā avoti, tad ar nosacījumu, ka viņi netiks izmantot pret Krieviju. Ja? Un acīm redzami arī Zelenskim vajag tādu nu, pateikt, ka nē, mēs Ukraini to nedarījām, rekur atsevišķi pataljonu, viņi pašu uz savu galvu, bet, nu, godīgi sakot, es domāju, mums jāsaprot, ka nu, visdrīzāk tas tā diez vai varētu būt. Tas savukārt liek varbūt skatīties soli tālāk tiešām par šīm iznīcinātā lidmašīnām, ko jūs arī pieminējāt, šo vienošanos vai apņemšanos tās piegādāt Ukrainai tiešām ar solījumu, ka tās netiks izmantotas pret Krievijas teritoriju. Faktiski vēl viens solis, kas apliecina, ka tas, kas notiek šodien, ir kaut kas tāds, kas bija neiespējams vakar, jo sākotnēji mēs runājam to pašu par tankiem, par pretgaisa aizsardzības sistēmām vēl pirms tam. Tālāk darbības rādījus. Pašlaik mēs esam tikuši jau līdz iznīcinātā lidmašīnām. Par ko tas liecina, ka tās Rietumvalstis ir gatavs iet tālāk. Krievijas propagandai arī sapcīt viela pašlaik. Ko tā viņi tagad perina pret mums? Jā, nu, kā mēs redzam, tieši tā saucamā salāmī taktika, soli pa solim, bet principā gandrīz viss no ieroču veidiem skatoties, ko Ukraina ir prasījusi, kas likās absolūti neiespējami vēl pirms gada, ir šobrīd vai būs tuvākā laikā Ukrainas rīcībā. Es domāju, tas pirmkārt nozīmē to, ka valsts ir noticējušas iespēja Ukrainai uzvarēt, nu,
kam es principā ticēju no pirmiem mēnešiem. Otrs, viņa sacīm redzot, vairs tādā veidā netic Krievijas kodola blefam. Runājot par F-16, tas, kas arī izskan publiskajā telpā, lai tiešām šīs lidmašīnas izmantotu tad, kad un ja tās nonāks Ukrainā, tad viens ir cilvēki, kas prot ar tām operēt, ir nepieciešama, un otrs ir attiecīgi infrastruktūra. Jo skaidrs, ka ne jau uz šosejas tā vienkārši tās varēs nosēdināt. Vai no tās informācijas, kas ir publiski pieejamas, vai ir zināms, cik lielā mērā šie kritiski nepieciešamie resursi Ukrainai ir? Nu, ziniet, ja jau viņi prasa tos iznīcinātājus, gan ja viņi padomājuši, gan kur viņi atradīsies, gan kā viņus apkalpot. Un jāsaprot, ka, protams, F-16 tiešām ir pietiekami sarežģīti lidaparāti un nu, pārmācīšanās no MIG sērijas, jeb SU sērijas uz F-16. Sērijas lidaparātiem paņem zināmu laiku, ne tik daudz varbūt tas pats pilots, bet tā apkope, apkalpošana, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Bet nu jā, ar patriotiem mēs esam iemācījušies, ka Ukraiņi tiešām to spēj ļoti kvalitīvi un ļoti ātri, jo tā arī ir sarežģīta sistēma. Un kā viņi parādīja, Putina slavenais, tā teikt, nāvis ierocis pret Patriotu 7-0 hokeja terminoloģijā ja, sagrāvi. Jūs pieminējāt šo kodola blefu, kam acīm redzot rietumvalstis vairs netic, bet ar ko reāli, atkal tāda zīlēšana būtu iznāk, bet ar ko reāli jārēķinās, ja nu, tomēr iznāk šī jau rietumvalstu iznīcinātāja lidmašīna konfrontācija ar kādiem Krievijas spēkiem. Es pieļauju, ka sākotnēji varbūt tā ir Ukrainas teritorija, bet nu, ja nu arī Belgorodas kontekstā, ja nu tiek skārts arī kāds, nu, citējot, kvadrātcentimetrs arī agresoru valsts teritorijas. Es nedomāju, šeit tik daudz jārunā par tieši iznīcinātājiem kā tādiem, bet tieši jautājums, kas un kādi apstākļi varētu novest pie tā, ka nu, Krievija ir gatava apsvērt šādu veidu triecienu. Pirmkārt, ar ko droši vien mums visiem jāsaprot un jārēķinās, ir tā Zaporižas atomelektrostacija, ja, kur uzbrukuma, veiksmīga uzbrukuma gadījumā noteikti kļūs vienā mirklī par vietu, kur netālu notiek kara darbība. Un kādā veidā Krievija plānojas to izmantot, nu, to mēs šobrīd varam minēt, bet nu, viņa lielākā atomelektrostacija Eiropā. Nu, tas ir pirmais, ja, pirms jau kādiem kodolieročiem, ja mēs par to runājam. Otrā lieta, es domāju, ka tā kodolieroču pielietošanas retorika, kā mēs redzam, nu, tādas sarkanās līnijas īsti nevar saprast, vai viņiem ir vai nav. Viņi tā, nav viņas nekad arī skaidri, vismaz Putina personā novilkuši. Bet, manuprāt, tas ir tas, kurā mirklī Putins pats jutīsies apdraudēts. Un, nu, ja Ukrainas kara spēkam veiksies, nu, vienā brīdī droši vien tas mirklis pienāks. Nu, tas, man liekas, arī ir iespējams. Tikai tad, nu, gan tiešām ir liela starpība, vai jūtās pats Putins, vai ir pats Putins apdraudēts, ja tas ir redzams tādā plašākā kontekstā, jo varbūt nu, tiem, kas ap viņu, nu, neliksies, ka viņiem ir tikpat daudz ko zaudēt kā pašam Putinam. Jā, starp citu Zaporižas atomelektrostacijas, starp tādas atomaģentūras vadītājs atkal un atkal arī ar medijiem sarunās uzsver to, cik patiesībā bīstam ir šī situācija, ņemot vērā, cik ļoti smags kaitējums un cik smagi postījumi varētu būt, ja ar šo atomelektrostaciju notiktu nu, sliktākais? Nu, neapšaubām. Nu, tā ir krietni lielāka atomelektrostacija nekā Černobiļa. Turklāt, nu, Krievijas karaspēks tur atradies zināmu laiku un var pieņemt, protams, ka viņi ir radījuši kaut kādus mehānismus un soļus, lai izmantot šo faktu savā labā. Šeit gan jāatzīst, ja, nu, atšķirībā no kodolieroča, ja tāds negadījums notiek šajā stacijā, nu, tas vēja virziens varbūt visdažādākais, un, ja es pareizi atceros, valdošie ir rietumvēji.
Sarunas noslēgumā mums vēl divi jautājumi, pavisam īsi. Jā, es vēlējos vaicāt par mūsu pašu plāniem modernizēt aizsardzības sistēmu. Šis vēsturiskais solis par gaidāmu kopīgo iepirkumu ar Latviju un Igauniju pretgaisa aizsardzības sistēmas IRIS-T. Kad mēs līdz tam varētu tikt, vai pati jau tāda runāšana par to jau faktiski ir panākums, kā jūs šo komentējat? Nu, es domāju, panākums ir tas, ka divas valsts kopīgas vienojās un parakstīja attiecīgi dokumenti, ka šādas sistēmas tiks iegādātas. Tas nav nekad viegli divām valstīm kopā vienā laikā. Ja tur jābūt tieši budžeta apjomam brīvam, tieši tai vajadzībai prioritāšu saraksts pašā augšā. Tā kā tas, manuprāt, ir tiešām ievērojams solis. Un kā mēs redzam, šī sistēma pietiekama adekvāta. Latvijai noteikti ļoti nepieciešama. Bet jāsaprot, arī šī nav teiksim, tā sistēma, kas var tikt galā ar visu. Pretgaisa aizsardzība ir tādos slāņos no zemākā uz vidējo un tad pašu augstāko. Un tikai tad, kā mēs redzam tagad pie Kievas, ja visi trīs šie slāņi ir labi uztaisīti, tad tiešām var teikt, ka tā galvaspilsēta salīdzinoši laba aizstāvēta. Un vēl šī jau praktiski pusotra gada laikā mēs redzam, ka šis ir karš ne tikai ar ieročiem, šis ir karš ar vārdiem, ar emocijām, ar vēstījumiem. No tādas strateģiskās komunikācijas viedokļa, cik nozīmīgi ir, lai šādā situācijā valstīm, arī mums šeit Latvijā, sabiedriskie mediji būtu stipri, spēcīgi un tādi, kas spēj plānot un prognozēt savu darbību ilgākā laika periodā, ne tikai uz dažiem mēnešiem? Nu, ne tikai šīs kara kontekstā, bet kopumā veselīgas sabiedrības debatas kontekstā mums ir svarīgi, ka ir šie te neatkarīgie, kvalitatīvie un objektīvie mediji. Protams, daļa no problēmas ir tas, ka, diemžēl, cilvēku uzmanība ar vien vairāk un vairāk pievēršas digitālai videi, kuru šo te tradicionālo mediju ietekme ir mazāka un smeļas savas emocijas un viedokļus tur, bet es joprojām saku, ka tāda objektīva, augsts kvalitātes žurnālistika ir svarīga demokrātijas procesam. Bez šī demokrātija sāk kļūt arvien nekvalitīvāk un tie rezultāti arī atbilstoši mēs redzam politikas procesos. Nu, ko mēs ceram, ka jūs teikto politikas veidotāji arī liks aiz auslim, jo tālāk tie skaitā par sabiedrisko mediju finansējumu. Paldies! Jā, paldies, ka atnācā šorīt. Saudzējām balsi pirms rītdienas, acīm redzot. Paldies! Paldies! Jānis Sārts, NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors un arī kvēles hokeja līdzjutājs vienlaikus arī bija šorīt pie mums.